tagad atbalosim regulārās sezonas labākās komandas. Pirmās trīs vietas. Nu, pirmā vieta ekspresis.lv un trešā vieta HC Lemuļš. Otrā vieta ir IHK Rīga. Trešā vieta šajā regulārajā sezonā HC Lemuļš. Un regulārās sezonas uzvarētājs komandā ekspresis.lv. Paldies jums. Un šobrīd vēl cīnāmies par inline hokeju un CLV ceļojošo kausu. Kā veiksmi! Sēdiem ir jāiet uzbrukumā, šitā nevar, mums vajag metījums precīzāk. Davai, es varu pa uziet virsū, bet aizsardzībā. Divi. Es pališu aizsardzībā. Vēl viens. Arvajam, bez elpas. Pressing. Varēja labā. Nē, nu, noturējām savu. Beigās jau pagura viņu. Pirmais periods 1-1. Jācīnās.
sevišķi, bet ir pēdējā vēl ceturtdien, tā kā viss kārtībā. Mēs sākam lēni, bet mēs vienmēr finišējam ātri. Ļoti ātri. Nepiedalījāmies pagājušajā. Šogad pirmais gads. Jā, labi. Nav divu vadošu spēlētāju, bet varam vinnēt arī bez viņiem. Tā kā, cingā? Piespēles pie vārta. Paceļam galvā, nevienā kālā paši. Viņa nevajag tajā burzmā nesasīt. Nevajag mums uzbrušanu aizsardzību. Tāpēc spēlējam savu aizsardzību hokeju. Ieturam disciplīnu. Aizsargi aiziet uzbrukumā. Mīsteri kaut ko. Uzreiz rotējam atpakaļ, atstājam reālā iespēju uzbrucēju strādāt. Davai, veiki. Davai. Oh!
Galvenais, lai pietiek spēku, pārējais jau viss ir izdarāms. Tā jau redzēs, kā ies. Kas mēs vienmēr esam spēlējuši ar dažiem jauninājumiem. Tie, kas netika. Ko vairāk? Tas arī viss. Nākamgad, vēlreiz. Vajag divreiz paņemt. Tas kārts, vismaz. Paldies. Uzaicisim bildi. Iepriekšējos čempionātos mēs laikam labākajā vietā bijām palikuši tikai kādā sestajā vietā, bet nu, šogad mēs trenējoties sasniedzām godpilno trešo vietu. Nu, protams, play-offā mums drusciņi nepaveicās, varēja gāt, varēja iet labāk. Tā kā darījām, ko varējām, atvērāmies bišķiņu pa vēlu. Ļoti labi, vienkārši līmenis katru gadu šeit auga, un tie, kas skatās, ja, tie droši nāk pieteikties nākošu gadu. Nākošu gadu noteikti atkal organizēsim šo tieši savādāku turnīru. Ja visi citi spēlē tikai ar ripu, ja, mēs spēlējam ar bumbiņu. Nu, šeit ir savādāk, šeit ir jāpierod, un lai nāk, kas vēlās droši uz nākošo sezonu.